Re, viss ēters ir te! Jana Mahatava un Pēters Mahats ir Slovākijā dzīvojoši rotu mākslinieku ģimene, kur strādā ar atšķirīgiem materiāliem. Viņu radītās mūsdienīgās rotas eksponētas vairākās Eiropas valstīs, bet Latviju mākslinieki apmeklē pirmo reizi. Mums abiem nav tēma, kas krustojas. Mēs nestrādājam kopā. Mums katram ir sava mākslinieka ideju pasauli un radošais ceļš. Mēs mēdzam par to runāt kā draugi, bet mums ir ļoti būtiski strādāt atsevišķi. Radot daudzslāņainus un vizuāli bagātus mākslas darbus, Jana Mahatava iedvesmojusies no sava dzīves stāsta un vēsturiskās pieredzes. Mahatavas rotu kolekcijā ir gan medaljonā iestrādātas laminētas fotogrāfijas, gan piespraudes ar sudraba loksnēs greptiem ģimenes locekļu siluetiem. Es strādāju ar fotogrāfijām, senām avīzēm un pastkartēm, jo iedvesmojos no atmiņām. Fotogrāfijas ir mans atmiņu ceļojums bērnībā. Tā ir sentimentāla, ironiska un pat kritiska izpausme, kas atspoguļojas manās rotās. Mūsu atmiņas veido mūsu nākotni. Pētera Mahata veidotās rotas ir kā mazas skulptūras. Māksliniekam raksturīga smalka juveliera un telniecības metožu saspēle. Daudzus gadus Mahats strādājas ar sudrabu, bet šobrīd pievērsies sintētiskajiem materiāliem, kas ļauj veikt sarežģītus eksperimentus. Man patīk kombinēt gan vēsturiskos materiālus, gan sudrabu kopā ar tādiem moderniem materiāliem kā plastmasa. Es strādāju arī digitāli. Skanēju rokas ādu un printēju atšķirīgas formas, pēc tam iestrādāju sudrabā. Man patīk savienot atšķirīgas tehnoloģiskās pasaules no 19. un 21. Gadsimta. Slovākijas rotu mākslinieki izstāde Dialogi ar pagātni muzejā Rīgas Jugendstila centrs būs skatāma līdz februāra beigām. Līga Gaigala un Raivo Freimanis, Latvijas televīzija.